Smieklu terapija priekš manis ir pirmkārt atbrīvošanās no stresa. Nodarbībās ir ārkārtīgi droša vide, kurā es varu būt es pati, palīdz paskatīties uz šīm te sarežģītajām, varbūt netik vieglajām situācijām dzīves, tā mazliet tā kā no malas ar tādu pat ne smieklu, bet tādu vieglāku skatījumu. Smieklu terapija priekš manis galvenokārt ir iespēja izkāpt no komforta zonas, jo es vēlos justies ērti savā ķermenī, izpaust sevi nekautrējoties. Un, manuprāt, smieklu terapija ir saudzīgākais veids, kā to darīt, jo kamēr es smējos, es nejūtu stresu. Uz smieklu terapiju es nāku atkārtoti, jo tādā veidā es nostiprinu iemaņas iepriekš minētās. Un kā arī viegli liekas tas, kas sākumā likās neiespējami. Un tas ir lielisks veids, kā palicināt savu ķermeni un garu un nostiprināt vēdera muskulatu. Mans galvenais ieguvums no smieklu terapijas ir tas, ka es jūtos un esmu daudz drosmīgāka. Es nebaidos aizņemt telpu sabiedrībā un pasaulē. Un grupas nodarbība man arī ir iemācījusi būt empātiskākai un saudzīgākai pret sevi un citiem cilvēkiem, jo tieši grupas nodarbībās es biedros saskatu to pašu nedrošību, ko es saskatu sevī. Un tas sniedz lielu gandarījumu nodarbības beigās redzēt, kā mēs esam kļuvuši vienotāki un spēcīgāki.